Mēs savā vairākā sarunās arī dzirdam to frāzi, nu, ka diemžēl prognozes piepildījušās. Jā, šī no tām reizēm ļoti dažādā ziņā netipiska, jo pirmkārt, nu, meteorologu aprindās par šo vētru sāk runāt jau pagājušajā trešdienā, kad pirmās prognozes parādījās, bet tās bija, nu, tajā brīdī pietiekami tāls un tik neticamas, ka, nu, tā bija tāda vairāk smīkņāšana, nu, kur tad šāds Nu, teju tropisks ciklons. Tur tie procesi brīžiem tādi mazliet velk uz to. Un dienas gājus priekšu, prognozes daudz nemainījās. Nu, tagad pēdējās 12 stundās nu, izskatās, jā, ka lielākais vētras trieciens nevis Rīgai, bet Jūrmalai. Bet ņemot vērā to laika nogriezni, tik laicīgi izdevās par šo visu brīdināt un arī nokrišņu daudzums liels. Un kas ir īpaši labi, šeit jau uzteic mūsdienu tehnoloģijas modelēšanas iespējas, ka situācijās kādas nekad nav notikušas. Ir ārkārtīgi grūti arī meteorologiem saprast, vai tas prognozes ienākošais rezultāts ir adekvāts, kādi būs apstākļi, kā tas izskatīsies dabā. Jo tas, ko es jau vairākas reizes pieminēju, ka mūsu paaudzē nevienam nav īsti skaidrs, kas notiek Rīgā, kad nolīst diennaktī 100 mm lietus. Tā nekad nav bijis. Un nav saprotams, cik daudz varēs notekūdeņu sistēmas uzņemt ūdeņus, kur ielas aplūdīs, kas notiks māju pagrabos, ko es domāju, mēs visticamāk vēl nemaz nezinām, kas notiek pagrabstāvos daudziet. Bet nu, man šķiet, ka tā situācija kopumā nav tik dramatiska, kā varēja šķist, varēja būt, jo nu, tas nokrišana daudzums tiešām ir anormāls, tā varētu teikt. Jā. Bet par notekūdeņu sistēmām, par ko jau Rīgas doma sacīja, ka tās nespēja uzņemt visu ūdeni, turklāt īpaši liepu ziedi šorīt ļoti labi redzams sakrituši ielās tādā daudzumā no vēja un lietas, ka tie aizsprost to notekūdeņu sistēmas, kas protams, palielina plūdus pilsētā. Bet ir vēl viens aspekts, kas jāņem vērā turpmākajās dienās visiem peldēt gribētājiem, jo ūdens kvalitāte pasliktināsies visās ūdens tilpēs, kur ir bijušas lielās lietavas. Bet nu, īpaši te jāuzsver Rīgas milzīgā problēma. Tad, kad Rīgā ir liels lietus, ielu ūdeņi nonāk kopējā notekūdeņu sistēmā, kas netiek ar to galā, un Rīga joprojām absolūti brīvi, legāli, laiž visus notekūdeņus, ar kuriem netiek galā sistēma Rīgas līcīm. Un pagājušā vasarā bija situācija, ja nemaldos, tas bija augusts, kad pēc stiprām lietavām daudziet Rīgas līču piekrastē pēc spērkona negaisiem. Vairākās oficiālajās peldvietās gan Kurzemē, gan Vidzemē bija liegts peldēties, jo bija palielināts bioloģiskā piesārņojuma fonds, kas faktiski ir notekūdeņi un sausās atejas, kas, diemžēl, laukos arī upju krastos ir ļoti daudz kur. Un pēc tāda rekordliela nokrišana daudzuma Rīgas līcī nonāks arī rekordliels piesārņojuma daudzums, tā ka ar to ir jārēķinās gan tiem, kas brauks uz pludmalēm, gan arī citās upēs un ezeros, un arī tie, kas ņem ūdeni ikdienā no akām. Arī tur, protams, ja aka īpaši ir seklāka, tur noteikti var nonākt arī virszemes ūdeņi, tam ir jāpievērš uzmanība. Un otra lieta, kas nākamajās dienās vēl būs ļoti labi jūtama pēc šiem lietiem, kad lieti jau būs beigušies, gan Vidzemē, gan Zemgalē, Vidzemes rietumos un Zemgalē, kur lielākais nokrišņu daudzums ir bijis, līdzīgi kā Latgalē 2017. Gadā, toreiz Līvāna novads spilgti izcēlās. Līvāna novads nedabūja lielākās lietusgāzes, viņiem plūdi īsti nebija, bet Dubnas upe tecēja cauri tam reģionam, kur bija lielākais lietus un beigās Līvāna novadā, kur pēc divām dienām lietus jau ir beidzies, upes krasti sāk aplūst, lauki aplūst, līdz ar to, nu jāsaka tā, tiem zemniekiem, kuriem varbūt kaut kas no ražas vēl labības būs palicis pāri, un ja ir upju krastos lauki, tie vēl var ciest. Bet tieši lauksaimniekiem, man liekas, tā situācija būs dramatiska, līdzīgi kā Latgalē 17. Gadā. Kas nav novākts, un pārsvarā jau Zemgalē tā kulšana bija sākusies. Turklāt arī tikai ziemā, vasarā jau vēl nebija kuļami. Tas viss ir pa galam, un es domāju, ka te būs arī par to diezgan daudz jārunā. Un, protams, apdrošinātājiem. Šī nav vairs Dobeles vētra pagājušā gadā vai Bauskas vētra šogad, kur mums ir nu, vairāk vai mazāk lokāli punkti, kur ir postījumi. Šoreiz Jūrmala, Rīga, visa Zemgale, gan sagāstie koki uz mašīnām mājām, dažiet ir paplūjnīti jumti Jūrmalas pusē, aplūdušie pagrabi, lauksaimniecība apdrošinātājiem, es domāju,
būs sūri. Bet saka, cik aptuveni dienas vēl jārēķinās, ka būs jūtama šīs dienas sekas? Divas, trīs, vairāk? Upju ūdens līmeņa kāpums, tas ir aptuveni trīs dienas lielākajās upēs, kamēr līdz lielākajām upēm ūdens nokļūst. Bet, nu jāsaka, jau no rītdienas laikapstākļi normalizēsies. Vējains jau vēl būs, kamēr šis ciklons, viņš tā pilnīgi nepazūd, viņš aiziet uz Krieviju, Baltkrieviju, tur kļūst lielāks, izplūst, ir vājāks, bet tie 10-15 metri sekundē turpmākajās dienās būs. Bet nu kopumā nokrišņi būs mazāk, laiks pārsvarā saulains, apžūšana sāksies. Bet pēc šāda nokrišņa daudzuma, kad lauku ceļi, piemēram, arī, es domāju, mums vēl informācija ienāks, tie, es domāju, diezgan daudz, kur zemgalē, vidzemē ir izskaloti, kamēr tur viss apžūs būs labi izbraucam un to savadīs kārtībā, kāds laiks tiešām paies. Tā ka, nu šobrīd jāspļauj pār plecu, jāsaka, ka šī izskatās šī gada lielākā stihija. Cerams, ka līdz gada beigām nekā tāda briesmīgāka mums vairs nebūs, jo nu, prieks vismaz tiešām ir viens, ka izdevās tik laicīgi prognozēt un arī sagatavoties. Jo arī sociālajos tīklos no cilvēkiem redz ziņas, ka ielas, lai arī mašīnas ir, pirmdienas rītam netipiski tukšs, īpaši ārpus maģistrālajām ielām cilvēki tiešām paliek mājās. Nu jau ceram, jā, ka šos aicinājumus arī tiešām sadzird iedzīvotāji dažādās pilsētās, ne tikai Rīgā, kā mēs zinām, arī Jelgavā, Jūrmalā tiešām palikt mājās un pēc iespējas strādāt attālināti. Paldies arī par šīm arī vēsturiskajiem atskatiem un arī par tiem noderīgajiem padomiem turpmākajām dienām.